Vakar mūsu atkal kārtējā vakara raidījumā Saimes fabrika. Es esmu Kārlis un pie mums ciemos ir šeit no Saimes cilvēki, tātad, kas ir vienmēr lietas kursā. Ivars no Santehnikas brigādes. Ja? Labvakar, labvakar. Labvakar, Ivar. Un burvīgā, žilbinošā, es pat teiktu, lieliskā bufetniece Olga no Saimes. Ja? Jā, es jau neesmu te pirmo reizi, es esmu bijusi jau. Ļoti smuks rieklīgs, es reiz tā gribētu atzīmēt. Smuks, smuks. Tā ir blūzīte vispār. Un, ļoti smuka. Ivaram arī patīk. To smuka, mums smuka. Izdala. Labi, tad skatāmies sižetu no Saimes fabrikas. Tātad esam apakaļ Ļakalnā sižetē un, kā redzējām Jānim, nu, tā darbošanās tā tur arī izpaužās, un es gribētu mūsu ekspertiem tagad tā prasīt. Nu, lūk, Ivar, tu kā cilvēks, kas varbūt ar to santehniku vairāk tur pa tām rorēm ņemās, kā tu varbūt redzētu, kāpēc Jānis dara tā, ka viņš tā nedara? Sapratu. Nu, pa Saimu es jau šiverēju jau vairākus gadus. Jāni pazīstu personīgi, esmu bijis arī mājās pie viņa, un es zinu, kas tur ir pa kaiti. Ir plīst trubas. Varbūt tas, ar atplāt, jā. Tās visas trubas plīst. Bieži diezgan katru nakti var teikt, zini. No kā visu... plīst tās trubas? Nezinu, trubas ir vecas, viņas jāmainas, jau zini, Jānim teicu pirms 50 gadiem. Un tad visas šmucīja pie kaimiņiem, kaimiņi dod par orēm. Jānim miegs nenāk, pagaidu nepārdaudz. Miegs nenāk, viņš neizguļās, jā, un tāds viņš iet uz darbu, un tāpēc es saprotu, ka Jānis vēl cilvēks Viņam visu laiku kājas ir ūdenī, garīgais ir uz nulles, tāpēc tā ir. Es saprotu, jā, ne, es viņu pazīstu. Jo, tas ir neticams stāsts, nedaudz tās neticams stāsts. Olga. Jā, varbūt Olga ir kaut kas cits ir. Burvīgā Olga. Nu jā, nu es varu pateikt savu viedokli. Varbūt šoreiz mēs varam izlaist to tīri to vīrišķo, sievišķo attiecības. Lai stāstu Olga. Jānis dikti smagi ēd. Tas ir mūsu novērojums. Cik viņš nāk bufetē, viņš nekad neņem mūsu Valdorfa salātiņus vieglos. Viņš vienmēr ņem kaut kādu smagu cūgaļu vai kaut kādu antrikotu vai ļuļa kebabu. Nu, tas ir kaut kas drausmīgs, ja? Un viņš ēd un ēd un tad aiziet un tad guļ. Olga, mums nestrādā. Laiks iet uz beigām. Ja varbūt kaut kādu ierosinājumu, ko, kā Jānim pamanīt iediet. Es domāju, tās traumiem vajadzētu nākt un kopcekīt. Tā tad būtu īzumā to kopsilku. Man jāskrien pie Jāņa, arī man nav laika daudz. Jāni neguli vannā un pamaina ēdienkārt. Paldies mūsu ekspertiem un uz redzēšanos, uz tikšanos, akā nākamnedēļ sākās.